Šajā skaistajā rudenī bija arī skaists notikums. Muzeja vēsturē nebijis, un tas ir saviļņojis, jāsaka, ne tikai mūsu, bet arī visu Latviju. Mēs par to esam priecīgi. Tad tika atrasts Zentes Mauriņas materiāli. Nevis vienkārši atrasti, bet tika izrakti no zemes. Tā bija tāda liela metāla kārba, kurā tie bija ievietoti un ierakti, acīm redzot, nu, tajā laikā, 44. Gadā, kad viņi devās prom no Latvijas. Pamatā tās ir vēstules. Vēstules rakstītas Zentai Mauriņai, sākot ar 20. Gadu sākumu līdz 44. Gadam. Tie varētu būt vairāki tūkstoši vēstuļu, un mazliet ir arī rokraksti, tas ir piezīmi blociņi, iespieddarbi, bet nu, pamatā tās ir vēstules. Katra no šīm vēstulēm ir kaut kas jauns, jo, kā mēs zinām, vēstules pasaulē pastāv vienā eksemplārā. Sakārtošanas pirmajā stadijā mēs varam teikt, ka tur ir vēstules no vecākiem tandem, no viņas literārajiem draugiem un no citiem draugiem. Pauls Petersons, ar ko ir, mums ir viņas vēstules Paulam Petersonam, bet tagad būs arī Paula Petersona vēstules Zentai Mauriņai. Tad ir Jaunsudrabiņa vēstules, Pēteris Ārmanis ir rakstījis, Veronika Strēlerte, Mirdze Bendrupe, Elza Stērste, Aleksandrs Daugi, Treimanis Zvārgulis, Plūdoņa vārds šeit parādās. Tur ir vēstules vācu valodā, kas adresētas no Varšavas, no Itālijas, Parīzes. Un tā kā viņai bija ļoti plaši arī starptautiskie sakari, tā kā nu, mēs pieļāvām, ka tur varētu būt interesanti atklājumi. Bet, lai pētnieki varētu pie šīs izpētes nonākt, tad vēl ir garš ceļš, ko veiks mūsu restaurātori, un tad tikai pētnieki tā īsti pie tā varēs tikt strādāt. Tas būs gan laikietilpīgi, darbietilpīgi, un tam būs arī nepieciešami samērā ievērojami resursi. Es domāju, nauda. Jā, tā kā es vienmēr saku, ka man vajag miljonu, jo mēs zinām, kur to likt. Nekad līdz šim neesam ar tādu lietu saskāršies, kāds būtu kaut ko izracis tik daudz no zemes, un tad ātrumā ar to jātiek galā. Kā jau teicu, man tas atgādina nedaudz tādu kara laika lazareti, ja? Kad ir ļoti daudz ievainoto un ļoti lielā ātrumā ar to jātiek galā. Tādā sakarībā bija sakoncentrēti papildu spēki arī šīs vēstules atlocīt vaļā, jo viņas visas bija salocītas un aploksnēs un mitras slapjas pat. Kas mums bija ļoti labi, jo tajā brīdī mēs viņus varam atlocīt vaļā. Pretējā gadījumā, ja mēs ļautu viņām tā arī izžūt, mēs viņus nekad neatvērtu. Vēstules kopumā ņemot ir sliktā stāvoklī, bet nav tik traki, varētu pat sadalīt trijās daļās, kas ir labāk saglabājušās, kur papīrs nav degradēts un tintes nav izplūdušas un tekstu var ļoti labi salasīt. Tad ir tādas, kur ir jau stiprāki papīra bojājumi, bet tomēr teksts ir redzams un salasāms. Bet, diemžēl, ir arī tādi varianti, kur papīrs jau ir tā degradēts, kur vairs jau nekas nav palicis. Šobrīd vēstules tiek žāvētas. Viņas gandrīz jau praktiski ir izžuvušas. Ķīmiķi paņēma uzējums no šīm vēstulēm, jo tur ir gan augsnes kārta, tur var būt pelējums dažādi citādi, mikrobi un viskaut kas cits. Mums ir jāzina, kā viņas tālāk dezinficēt. Viņas noteikti ir jādezinficē. Arī šī dezinfekcija ilgs noteikti ļoti ilgu laiku, jo tik lielam apjomam mums nav tādu iekārtu. Pēc tam tiks veikta mehāniskā tīrīšana, lai mēs varētu ievietot materiālus bezskābes papīra aploksnēs un nodot tālāk pētniekiem izdarīt pētījumus.